Lai īstenībā lielais prieks jūs visi redzēt kuplā skaitā. Kaut kā atceros, ka pirms gada 2. decembrī sāku viens pats un pēc tam kaut kad pieslēdzās pirmie biedri un beidzām mēs ar aktīviem 30 biedriem, bet šodien skatos, ka mēs jau startā esam kaut kā 30 plus. Nu, pasies tik daudz šogad pingvīnu sezonu atnākam, ne? Sākam otro sezonu. Nu, gatavu otrai sezonai. Vienmēr gatavu. Šogad gaudz esam. Nu, tās, arī. Vispas pamēr. Arī pirtiņā pēc tam varēs iet. Vai ne? Protams. Iesim? Super, obligāti. Kā pagājuši gadu? Kā pagājuši gadu, tieši tā. Reku, viss jau kurās, viss notiekās. O! Viss ir. Nočītojam. O, cik labs. Labs. 4. oktobrs, Ādašu pingvīniem, tagad jūs esat Instagram konts. Šodien ir sezonas atklāšana, otrā sezona. Esam pie Kadagas ezera, diezgan kuplā skaitā šogad esam. Ļoti daudz. Ja mēs pagājuši gadu bijām 11 cilvēki, tad paskatieties, kas tagad ir darās. Ļoti daudz sievietes arī, kas ir brīni labi pārsarabīja no sākuma džeki. Tagad ir ļoti daudz sievietes pievienojušās. Tagad būs iesildīšanās pēc Vima Hofa metodas. Elpošanas, tur visādas tādas tehnikas, te arī ir tādi, kas to ir praktizējuši, iemācījuši. 25 reizes ielpojam, vai caur muti, vai caur deguru, ātri un izpūšam ārā. Un tad pie pēdējās reizes izlaižam visu gaisu un turam bez gaisa, cik ilgi var noturēt. Nu, minūte, varbūt divas var kāds izturēt. Un tad atkal ievelkam. Daudziem jau ir grūti iesākt sezonu, ja pirmā reize ir, tad ir diezgan pagrūtāk. Citiem ir pirkstu gala grūtākā, tāpēc, ka pirkstu galos ir ļoti daudz nervi, un tad daudziem jā, un pirkstu gala kā kuram? Elpojam. Pats galvenais, kas ir koncentrēties. Dziļi elpo, izelpo, būs labi. Pat šis ir patiesās emocijas, ko visi cenšas noslēpt. Ļoti labi, Ādis pingvīni aiziet. Rebeka dziļāk, tev būs labāk, tev būs vieglāk. Ralf, nu pakomentē kaut ko. Lieliski, tagad es tev nofilmēšu arī. Lieliski, nedomāju, ka otrā sezona tā iesāksies. Jā. Nē, skaidrs, cik mēs esam, bet esam daudz. Nu, pildai saskaitīsim. Skaits nav daudz, nav doma daudzumā un skaitā, bet tajā, kad cilvēki apvienojās. Nu, kā aizcitēji saka, nav svarīgs kvantitāte, bet kvalitāte. Tieši tā, nekad nebūtu domājis, ka šis pāraugs tādā projektā. Sāku viens pats, pieslēdzās cilvēku un jau mēs esam 50, ar citu mēs esam 50. Jā. 50? Jā, mēs esam aktīvi 50 biedri. Aktīvi 50 biedri? Un daļa no 50-nieki, jūs redzat? Pirmā minūte. Tā kā pārējie pievienoties Ādašu pingvīni. Turpinam. Beidzot atkal esmu mājās. Pirmā reize? Jā. Kāda ir sajūta? Nu, tagad jau ir labi. Tagad jau ir labi, jā. Давай устай то, так, поехали. What's cooler than being cool? High school! Vēl viens kurs. Lūri! Sveiks! Aizsvīd, jā? Sveiks! Ļoti labi. Jā, vidi, jā. Tur jau var man nākt. Visiem vajadzēkšu tēmrā tēmē. The school! Tieši tā. Lūdzu, sponsorējiet mūs. Jā. Sponsorējiet mūs mobībā. Arī kas jūs būtu? Sponsorējiet! Jā. Nu tā diena ir mums paskrējusi ar peldi, ar kopīgu barbekju veidošanu un vienkārši dzīves svinēšanu.
Bija super, superīgs laiks, superīgi cilvēki. Šeit būs Instagram links, kur arī sekot Ādašu pingvīniem līdzi. Nebaidies, pievienojies, rūpēs par savu veselību, pavad kopā foršas svētdienas un kļūs par savu labāku versiju. Paldies visiem, ka šodien bija lieliska, lieliska otrā sezonas uzsākšanas pelde. Paldies visiem! Tagad tāds baigākais relaks ritīgi, vienkārši pēc pirtiņas, pēc spēles, viss tiešām superīgi. Paši dzirdējāt, kā Rauls teica, superīgi pavadīt dienu, kopā mēs šeit bijām 35 aktīvu Ādašu pingvīni. Un ko, 4. Oktobrs šādi arī noslēdzās. Paldies, ka skaties, noteikti spied laika, raksts kaut kādu komentāru, lai ir kaut kāda apakaļ saikne arī no tevī. Paldies, ka skaties, tiekamies nākamais video. Čau!